Kas notika ar latviešu leģionāriem kara pēdējās dienās Vācijā? Kā viņi izspruka no Berlīnas aplenkuma? Kā viņi nonāca sabiedroto gūstā un gandrīz tika izdoti Padomju Savienībai? Skarbā dzīve gūstekņu nometnēs un pēckara gadi Lielbritānijā. Leģionāru likteņi trimdā. Tiekamies ar vienu no pēdējiem dzīvajiem tā laika aculieciniekiem. Šoruden Žano Mūsiņš svinēs 100 gadu jubileju. Bijušais inženieris par garlaicīgu dzīvi sūdzēties nevar. Ir aizvadīts darbīgs mūžs, gan strādājot, gan piedaloties latviešu trimdas sabiedrības dzīvē, sportojot, dziedot un dejojot. Un par spīti cienējamajam vecumam joprojām tiek vadīta Lielbritānijas Daugavas Vanagu Koventrijas nodaļa. Taču 1944. gada 20. jūlijā 21 gadu vecā liepājnieka dzīve līdz ar iesaukšanu leģionā apgriezās kājām gaisā. Es biju viens no tiem privileģētiem, kurš strādāja Liepājā karos darbnīcās. Un tur bija vācu, tas piederēja vācu flotei tanī laikā. Tā kā viņi vācieši uztaisīja Kriegsmarine verfti. Un līdz ar to es biju pie vācu, skaitījos pie vācu armijas, un man vairs neiesauca leģionā. Man leģionā iesauca tikai tad, kad krievi nāca otrais iekšā Latvijā, 44. gadā, un vācu floti no Liepājas izvācās ārā, jo bija pa tuvu frontei. Tad man iesauca leģionā, un mūs viss savērvēja Liepājā un nosūtīja pēdējos uz Vācijas Pomerāniju apmācīt visus tos iesaucamos. Jo 15. divizija ļoti cieta Krievijā atkāpšanās kaujās, viņi bija izputināti. Mūs aizsūtīja uz Vāciju pārdibināt 19. diviziju. Iestāstīja, kad Latvija ies un būs brīva, un vācieši jau tanī laikā solīja mums visu kaut ko. Aivars Sinka ir dzimis un audzis Lielbritānijā, taču jau 2,5 gadus dzīvo Latvijā un vada latviešu karavīru piemiņas biedrību Lestene, kas rūpējas par latviešu karavīru vēstures apzināšanu. Vācu okupācijas laikā armijā tika iesaukti pat 16 gadus veci zēni no skolas sola. Karam tuvojoties beigām, pieredzējušākie latviešu virsnieki kala plānus, kā nonākt sabiedroto gūstā. Latvieši, protams, kala savus plānus, lai nokļūtu pie angļiem un amerikāņiem. Un tas plāns bija koordinēts un gatavs. Un tad pēdējā momentā vācieši nolēma ielikt latviešu karavīrus Berlīnas ielenkumā. Jā, nu tas tieši tajā momentā nebija vēl ielenkums, bet ļoti drīz kļuva par ielenkumu. Un tad viņi apbruņoja apmēram trešo daļu. Es varbūt tur samalojos, bet apmēram tā teiksim, labākos karavīrus apbruņoja un sūtīja uz Berlīnu. Pulka Žienuma vadībā. Viņš jau zināja, kas tur būs. Tādēļ to momentu nolēma vienkārši glābt savu kara spēku un izvest ap Berlīnu un pie amerikāņiem un pie angļiem. Pulka Žienums ar savu grupu apgāja Berlīnu. Cik tur bija? 100 km. 4 dienās vai 5 dienās un naktīs viņu nostaigāja. Vienā pusē vācieši viņu smeklēja, otrā pusē padomju spēki zināja pie viņiem, gribēja viņiem uzbrukt. Un viņš neticami paspēja izvairīties. Bija vietas, kur viņiem bija jāšķērso ielas, kur padomju tanki brauca, lai ielenktu visu to Berlīnu no dienvidiem. Viņi pārgāja pāri un nokļuva pie amerikāņiem. Tas ir vienreizējs neticams notikums. Un tad tie pārie, kas palika un netika sūtīti uz Berlīnu, viņu pa ziemļiem no Berlīnas arī tika pāri pie amerikāņiem. K-
Krievu armijai nākot virsū, mēs vienkārši kāpamies atpakaļ, respektīvi, cik tik vien ātri varējām, Krievu armijas spiedienu priekšā. Mums aizmugurē bija Vācijā, bija amerikāņi. Un mēs no Krieviem kāpdamies, mēs iekāpām amerikāņiem klēpī. Tur Šverīns uz Lidlaukā mēs visi armija atkāpjoties, respektīvi mūsu divizija atkāpjoties, apmetās atpūtā. Mēs bijām apmēram kāds 800 mailus, jeb kilometrus, no divās, jeb trīs dienās un naktīs, kā mukuši atpakaļ. Atstājāmies atpūsties. Un pa ceļu iebrauc iekšā viņš amerikāņu džīps un viens virsnieks un zaldāts. Tie prasīja, kas jūs tādi? Es teicu tā. Latviešu divizija, mums jau bija puikas, kas runāja latviski, to anglis tādī laikā. Un viņš tā teica, pavisam viegli, viņš teica, jūs metat savus ieročus, visu grābi, viņš teica, karš jums ir beidzies. Tas bija viss 2. maijā, 45. gadā, Šverīnā, Vācijā. Mums viens amerikāņu virsnieks paņēma gūstā veselu diviziju. Mēs par to vēl joprojām smējās. Un tas bija tas. Pēc tam mūs ielika nometnē, un tur sākumā jau kas par nometni. Uztaisīja, iedzina lienā liela laukā un teica, jūs te uzturās tagad. Un amerikāņi mums tūliņi uzņēma piegādi. Es dabūju, pus tāflīti šokolādu un divas biskvītes. Tā bija dienas deva. Tā kā mēs tikām baroti. Maijā mēs nonācām gūstā, jūnija sākumā amerikāņi mūs pārcēla uz Angļiem, jo viss tos Vācijas sadalīja rajonos – Fantu, Franči, Angļi, Franči un Krievi. Un viss sadalīja katram savu rajonu, mēs kritām Anglijas rajonā. Un tad es biju gūstā 3,5 mēnešus bija Putlos. Mežā, kas bija pie Hamburgas pilsētas netālu. Un tad mūs pārcēla aiz dzeloņdrātīm uz Beļģiju nometnēs Zedelhemā. Un tad tur mūs no riktīgi gūstekņi nomet dzeloņdrātis un baraks. Tā sanāca, kā bija apmēram 25 tūkstotus. Latviešu karavīru, kas nokļuva rietumu gūstā. No tiem laba daļa vienkārši atrada civilu drēbes un pazada. Un tās pārējās briti mēģināja, jo britiem piederēja tā Ziemeļu Vācijas zona, mēģināja viņus sakoncentrēt dažās nometnēs. Kāpēc viņi to darīja, ļoti liels jautājums. Visdrīzāk tas ir tādēļ, ja viņi nezināja, ko viņiem darīt ar šitiem latviešiem. Bet, protams, briti arī kala plāns. Es esmu izlasījis tos dokumentus no 45. Gada vasaras. Briti arī kala plāns jaunam karam. Kam šitie karavīri būtu, protams, bijuši ļoti derīgi. Vai tādēļ viņus koncentrēja, kas to lai zina? Es drīzāk ticu, ka tas bija, ja viņus koncentrēja, uz iespējumu atdošanu padomu savienībai, uz iespējumu vienkārši integrēšanu rietumos. Un bija īsta tāda neziņa. Un beidzamā nometne, kur bija kā 12 tūkstoši latvieši, bija Zedelgema, Beļģijā. Bija kā 900 tūkstoši, ja es ticu, vācu vai līdzīgi karaspēku gūstekņu, kas neskaitījās kā gūstekņu, to starp latvieši. Ja? Viņi vienkārši skaitījās apcietinātie, tas atļāva Angļiem viņus izmantot visādiem pēckara darbiem, notirīt mīnas, no kur kuģi bija braukuši un tā tālāk. Un tas atļāva arī britiem viņiem mazāk ēdienu dot.
Šis ļoti uztrauc padomju spēkus, un Žukovs rakstīs tās stingrās vēstules, kāpēc viņi nav atdoti mums. Ja? Nu, tur aizmugurē notika šitās lietas. Nāca sarkanās armijas pārstāvju šo nometni pierunāt arī uz visām pārējām nometni, lai pierunāt, lai latvieši tur atgriežās. Arī vienreiz mēģināja arestēt latviešus. Tā jau momentā slavenais pulkvedis Krīpens publiski mēģina izdarīt pašnāvību. No tā momenta, jo šitas ieguva lielu ievērību, vairs nelaida to sarkanās armijas pārstāvju uz Ēdelvēmas nometnē. Un arī no tā momenta, principā, briti nolēma atbrīvot latviešu karavīrus, viņus pārskaitīt pa bēgļiem. Un mana laime bija 18. novembrī, tā es agri piecēlos, gāju pastaigāties jau vēders tukš un svilp. Un tas ir 6:00 no rīta, nu tik visi nometni guļ. Un es dzirdu vēlreiz, un viens angļu virsnieks stāv uz ceļu un meta roku. Un es aizgāju pie viņa, un viņš man paņēma un ielika cilvēku bariņā, no nometnes ārā. Un izrādās, ka mūsu visus tos, kas tur bija, ielika strādāt nometnē. Sardžu nometnē, bet tie bija zem Beļģu armijas. Un tur mums liek strādāt, un man ieliek strādāt kantīnē kā sulāini. Un tur es nostāvēju līdz 10. maijam 46. gadā, kad man atlaida no gūst. Un pirmie, kas piedāvāja mums darbu, tie bija Angļi. Un es pieņēmu darbu strādāt lauksaimniecībā, jo es domāju, svaigs gaiss, neviena cilvēka nav nokāvs. Un tā es bet es nostrādāju tikai 2,5 gadu, sabojāju muguru. Angļi tā lauksaimniecības valdība pateica, viņa teica, jūs līgums vairs nav spēkā, jūs varat iet, ko jūs gribat. Tas bija viss. Meklē darbu, ne dzīvo pats. Karagulstaki nometnēs stāvoklis bija smags. Cilvēki bija šķirti no ģimenēm, mira no dažādām slimībām. Beļģijas nometnēs Ēdelgamā, kur bija lielākais latviešu leģionāru skaits, ap 12 tūkstošiem, 1945. Gadā dibināja organizāciju Daugavas Vanagi. Tolai galvenais mērķis bija bijušo latviešu karavīru un viņu ģimenes locekļu labklājības veicināšana un latviskās identitātes uzturēšana bēgļu vidū. Samēr daudz mira tajā nometnē. Tur nebija daudz ko ēst, bija tuberkuloze un tā tālāk. Neviens nezināja, ko darīt. Tūkstošiem bija atstājuši savus bērnus un sievas. Latvijā vecākus, daudz jau bija pēc jaunieši. Tādēļ bija liela depresija. Daļēji Daugavas Vanagi dibināšana bija, lai uzmundrinātu šos karavīrus. Bet tur arī bija praktiska nozīme. Tas bija saturēt kopā viņus kā cilvēks, viņus kā ideoloģija, gara spēks, ja, lai tas turpinātos pēc kara. Lielākā daļa tie karavīri, kas bija Ēdelgamā, vairs savas ģimenes neredzēja, vairs Latviju neredzēja. Jā, tikai daļa. Tā ir milzīga traģēdija viņiem un Latvijai. Bet tas, ka viņi tomēr no šitās bezcerīgās situācijas Ēdelgamā tomēr uzbūvēja kaut ko skaistu. Jā, skaistu. Tas bija skaisti, tas nebija tikai kaut kāda politiska uzbūve, tad viņi uzbūvēja skaistu latviešu sadzīvi Anglijā un daudzās vietās pasaulē. Un piedalījās, jā, gara spēka, varbūt ne, vara spēka arī Latvijas atkal atjaunošanā. Un, protams, daļa atbrauc pēc tam uz Latviju dzīvo. Tad Ēdelgamā ir ļoti nozīmīgi sakarā to. Tas bija sākums organizētāji trimdai.
sākums kaut kam ļoti cēlā.